Sveicināti! Labdien! Labvakar! Labrīt! Sveicināti visi, kas klausās podcastu Praidījums. Mani sauc Elīna Geida. Mani sauc Anastasija Laizāne, vēl aizvien. Jā, mums ir jauna epizode, mums ir jauns viesis. Un, kā jau ierasts, šis podcasts Praidījums ir sagatavots ar Sabiedrības integrācijas fonda finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Paldies budžeta līdzekļiem, kamēr tādi ir. Un paldies Latvijas valstī droši vien, ne? Jā, Latvijas valsts. Uhiu! Un kas tad ir mūsu viesis šodien? Tā ir Sindija Mierture, kas ir organizācijas protests valdes priekšsēdētājiem par sevi. Es mazliet pastalkoju protesta mājaslapu. Viņa teica, ka tie ir aizvēsturiski fakti. Bet mēs tāpat Bet vajag to vēsturi, tos vecos grēkus izvilkt ārā, jeb labās lietas. Nu, galīgi nav par Nav grēkiem, grēku. klausies. Te ir, man liekas, ļoti, ļoti tāds Jā. foršs izteikums, citāts, vārdi. Un te ir rakstīts tā: nevienam nevajadzētu cīnīties par pamattiesībām. Tās ir jānodrošina ikvienam. Gribu, lai sadzird arī tos, kurus sistēma apzināti ignorē. Čau, Sindī! Čau, paldies, ka tu atnāci pie mums. Tie romantiskā gaismā vakarā runāt par aktīvismu un aktīviem jauniešiem. Vai tu esi aktīvs jaunietis? Es gribētu tomēr, ka esmu aktīvs jaunietis. Jā. Mums ar Elīnu bija saruna pirms tam. Es saku, interesanti, vai Sindija tā kā ir jauniešu tajā vecuma posmā vai nē. Un tad Elīna saka, nē, nu jaunieši esot līdz 30. Un es saku, Eiropā līdz 30, bet Latvijā līdz 25. Tātad vai tu esi jaunieta? Vispār bija plānots, ka jaunieši ir līdz 35 gadu vecumam, jo mēs zinām, ka jauniešiem ir daudz grūtāk, viņi vēlāk sāk studēt, bet man ir 23, tāpēc es vēl joprojām vēl kādu laiku vismaz būšu jaunietis. Ļoti labi. Burvīgi. Jā, es nebūtu nevienā no šīm kategorijām. Laiks ir, nekāds tas Nežēlīgs. vilciens ir aizgājis. Jā, visi vilcieni ir aizbraukuši. Burvīgi. Bet tu esi valdes priekšsēdētāji. Baigi forši. Kā tu tur nonāci? Kā vispār tu sāki savas gaitas protestā? Protestā es laikam jau esmu 5 vai 6 gadus sāku tā diezgan tādā aizmugurē strādāt, jo es dzīvoju. Diemžēl lielākā daļa aktīvismu notiek Rīgā, reģioniem ir tā daudz grūtāk. Es pat tajā mirklī studēju, mācījos Jēkabpilī. Un es ņēmos Jēkabpilī, darīju kaut kādas lietas, un protestam pirmās lietas, ko es darīju, bija kaut kāda vizuāļa. Es tagad paskatos tās briesmīgas lietas, negribu redzēt. Tāpēc mēs arī paņēmām tos vecos citātus. Vizuāļas gan lūdzu nevelkat ārā. Bet es iesāku aktīvismu, taisot kaut kādus pirmos protestā pro Ukrainas protestiem vizuāļus un ņēmos ar Exceliem, skatījos, kā tur cilvēku maiņas notiek. Tā kā darīju ļoti, ļoti daudz tā kā aizmugures darbu. Un es kopš tā mirkļa kļuvu par protesta sociālo cilvēku. Mums īsti nav sociālo cilvēku, mums neviens nemaksā. Tas ir vienmēr bijis brīvprātīgi. Bet es sāku vairāk ņemties ar šiem sociāliem, darīju daudzas lietas tā, ļoti, ļoti attālināti. Un nesenāca diezgan daudz arī tikt uz Rīgu, man pašai personīgi. Tāpēc dzīvoju, kā bija. Bet tad kaut kā laiks pagāja, pārvācos uz Rīgu, sāku vairāk, skatīties, kas notiek ar aktīvismu kopumā Latvijā. Un tā arī laikam viss aizgāja. Un kāds ir tas stāsts, kā tu atradi to protestu? Vai varbūt kāda cita organizācija? Jā. Vai tu no paša sākuma jau Vai tev jau tas ir asinīs? Tas īstenībā ir diezgan smieklīgs stāsts. Es bērnībā biju šausmīgi milzīgs Eirovīzijas fans. Un diemžēl, man bija Eirovīzijas fanu lapa. Un tur es... Par laimi, tagad jau Laikam atkal par laimi Tagad šajā atkal tas ir mirklī. stilīgi. Jā, man bija Eirovīzijas fanu lapa, un tas bija kaut kāds 17. gads, ja nemaldos. Un es sadraudzējos ar vienu latvieti, man tāds, oh my god, Latvijā arī kāds skatās Eirovīziju. Un es tā kā dzīvoju Jēkabpilī, man vispār likās, ka nekas nenotiek. un tad es tā kā sarakstos ar to jaunieti Klāvs. Un viņš tā kā ļoti daudz ņēmās ar vides un klimata aktīvismu. Viņš mani no sākuma tiku protestā ievilkt ar to, ka vienkārši ak, Dievs, viss ir slikti, viss ir briesmīgi, zeme deg. Diemžēl ar to nekas nav mainījies, zeme joprojām deg. Un ja es nebūtu sarakstījusies tajā Eirovīzijas fanlapā, es nebūtu bijis protestā. Jā. Un mēs sadraudzējāmies, un viņš man mani iepazīstināja ar protestu un visu darbību. Tā kā lieliski. Ļoti labi. Es nebiju gaidījis, ka mēs te pieminēsim Eirovīziju, bet wow!
Jā. Eirovīzija ir jāpiemina. Nu, tagad kaut kas, laikam, labi. Vai tagad ir viss slikti? Tagad ir Jā. tā, Es zinu, bet man ir tās skaistās atmiņas. jā, man arī tā vieta skaista atmiņa. Tagad es tā distancējos, bet Jā. nevar aizmirst saknes, nevar. Jā. Nu, labi, un kas tad ir, es te pārtraucu, laikam, kas tad ir protests? Protests, es jau tagad teiktu, ir kreisi domājuši jaunatnes organizācija, kas cīnās par cilvēktiesībām, runā par vidi, klimatu, ārpolitiku, dzimumu līdztiesību. Nosauc lietu, mēs par to visticamāk esam kādreiz dzīvē runājuši. Un mūsu tas galvenais mērķis ir celt šo jaunatnes pilsonisko šo darbību, lai viņi tā kā būtu zinoši par lietām, kas notiek ne tikai Latvijā uz vietas, bet arī lietām, kas notiek pasaulē. Mēs ļoti daudz runājam arī par ārpolitiku, mēs ļoti daudz pieskaramies arī Palestīnas jautājumiem, arī kopumā šiem globālajiem dienvidiem, par to visvairāk kara skartajām zonām. Un ceļam šo jaunatnes spēju, līdzdalību. Jā, tieši tā. Jā, jo varētu pēc nosaukuma šķist, ka jūs tikai organizējat protestus un it kā tikai to darāt, bet jūs jau arī vēl kaut ko, ja tā ir galvenā doma. Tas ir diezgan tāds, es neteiktu, ka protests īsti, tas mūsu nosaukums īsti neatspoguļo to, kas mēs īstenībā esam kā organizācija. Jo mums bija tāda protestu pauze neliela kopš šiem pirmajiem protestiem, ko mēs organizējām sasaistot ar Stambulas konvenciju. Mums bija iepriekšējais protests, kas tika organizēts, bija kaut kādus 7 vai 8 mēnešus iepriekš, un tas bija par Sakartvelo šo jautājumiem, kur bija šis Krievijas aģentu likums, kur tika ieviests, un tas bija iepriekšējais protests, ko mēs organizējām. Un tad bija kaut kāda tāda neliela pauzīte, mēs ļoti iesaistījāmies citu organizāciju taisītajos protestos, bet pašiem kaut kā, nesanāca. Un tas bija tas mirklis, kur mēs vairāk fokusējam tieši uz šīm komunicēšanu sociālos medijos. Jā. Jo man liekas, visas tās reizes, kad man kāds ir prasījis, kas tad ir protests, man ir tāds, pirmkārt, kā mēs pazīstam protestu, viņi protestē. Un tad tas patiesībā ir ļoti interesanti, ka ir daudz citas lietas, ko jūs darat. Okay, tātad protestu organizēšana, komunikācija sociālajos tīklos, vai ir vēl kaut kādi projekti, kaut kādas aktivitātes, ko jūs darat? Viena, manuprāt, ļoti skaista lieta par protestu ir tas, ka šeit mūsu organizācija pilnīgi visi ir jaunieši. Šī ir kopiena, ko veido jaunieši, tieši jauniešiem. Un, diemžēl šīs zināšanas projektu rakstīšanā ir ļoti maz cilvēkiem, un visi šie cilvēki, kas ir protestā, viņiem ir jau cits pamatdarbs, un viņi dara daudz citas lietas aktīvismā. Jā, mēs pārsvarā protestējam, komunicējam, apmeklējam pasākumus, sadarbojamies ar mūsu mātes organizāciju, kas ir Eiropas Jaunie Zaļie Federation of Young European Greens. Tad jūs esat... Jā, mēs esam mums ir šī ne gluži, bet mums ir drīzāk sadarbība. Jūs esat viņu jaunieši. Jā, tā kā mēs esam, protests iesākās kā, es teiktu, vides organizācija, jo mēs tieši runājām daudz vairāk par šiem vides jautājumiem, un tagad jau tas ir aizgājis daudz, daudz plašāk. Jā. Un kā vispār ir jauniešiem? Jaunieši vispār man šķiet, ka paliek aktīvāki, bet es esmu ārpus, varbūt nav tā, ka baigi iet uz ar jauniešiem, jo viņi ar mani negrib tusēt. Un es arī. Un vai paliek aktīvāki vai tieši otrādi? Vai tev grūti tā novērot? Es drīzāk skatītos uz šo no tāda ne tikai Latvijas vai pat Baltijas valstu mēroga, es to skatītos uz pasaules mēroga, jo mēs skatāmies šis milzīgās protestu kultūras, ko mēs tagad redzam ASV ar No Kings protestiem. Mēs to redzējām Itālijā ar milzīgajiem shutdown basically protestiem, kas notika. Un tie visi ir Gen Z protesti. Un tagad pasaulē, manuprāt, notiek tāda protestu revolūcija. Es pat to tā nosauktu. Jo, ja mēs skatāmies, ziņas ir protests, visur protestē. Un šos visus protestus vada jaunieši tieši manā vecumā. Un es teiktu, ka es ļoti tam gribētu ticēt, skatoties to, kas notiek pasaulē, kad jaunieši paliek aktīvāki. Un, jā. Jaunieši uzņemās vadību, atbildību un kaut kādu virzību tajā visā. Iniciatīva ir un viņa tiek likta lietā. Jā, es tā gribētu domāt, jo man liekas, man visi cilvēki apkārt ir tādi dusmīgi. Jā. Un visi ir nežēlīgi dusmīgi protestā. Mēs visu laiku visi esam dusmīgi, skatoties, ak, Dievs, jūs redzējāt, kas atkal notika. Un tad
Un manuprāt, protesti ir fantastiska vieta un lieta, kur tu vari šīs dusmas tā ļoti produktīvi izlikt. Un tāpēc man pašai arī personīgi ļoti patīk protesti, jo es parasti tā kā pirms īstenībā ejas protestiem es izlasu visas tās sliktās ziņas, un tad, lai man ir tā enerģija, un lai es tā kā būtu visdusmīgākā, kā es fiziski varu būt tajā protestās vietas. Bet man liekas, ka tas dusmas par šo netaisnību pasaulē tiek liktas lietā. Jā, dusmas īstenībā ir diezgan laba emocija, ja to ieguldu pareizajā tajā līknē. Man arī ļoti daudz dzīvē ir motivējuši tieši dusmas. Tas ir tāds labs. Kāpēc mēs mileniāļi, mēs esam tādi lūzerīgāki pišķiņi? Mūsu laiks vienkārši ir pagājis, kā mēs runājām par tiem, runājām par tiem vilcieniem, bet es tā neuzskatu patiesībā. Nē, ja es atskatos saviem pēdējiem kaut kādiem 10 dzīves gadiem, es esmu daudz protestos bijusi. Nē, es runāju par visu paudzi, ne jau par mums. Bet man liekas, mums tagad ir tāds vecums, kad, ģimenes, bērni, kaulu sāp. Kredīti. Man liekas, ka šis ir tāds, ka jaunieši vienmēr ir protestējuši. Ja skatāmies, kā Latvija ir uzbūvēta uz protestu kultūras, un tie visi bija mūsu vecāki, tie mirklī bija jaunieši. Man liekas, ka, es nezinu, varbūt tas ir kaut kāds, tas būšu klišejis, ka tas jaunības maksimālisms, ka tev gribas pēc iespējas vairāk atstāt šajā pasaulē. Tas ir tas, ko es arī dzirdu manu draugu loku, es sāku izskanēt, kas ir tā lieta, kas ir tā tava pēda, ko tu gribi atstāt. Tā kā mēs esam sapratuši, ka mēs gribam atstāt nevis kādas konkrētas mazas lietas, nevis kaut kādas pašmērķa lietas, bet mēs gribam atstāt labāku pasauli. Jo tagad, ja mēs skatāmies, ir tāds ļoti kritisks mirklis pasaulē kopumā, kā jau es minēju, protests ļoti daudz strādā ar klimata jautājumu, klimata krīzi, un šis ir vissliktākais mirklis pasaulē, kāds jebkad ir bijis klimata jautājumos, un ar katru gadu paliek arvien sliktāk, un tas laiks paliek arvien mazāk. Un man liekas, ka ļoti daudziem jauniešiem tieši nāk šī apjausme, kad, ja ne tagad, kad tad. Jā, kā tu teici, zeme deg, bet kaut kā mēs paliekam vecāki, bet zeme tāpat deg. Jā. Man liekas, tur kaut kā cilvēks ļoti pielāgojas, jo mēs nevaram dzīvot konstantā stresā, par ko es varētu vēl pastrīdēties, jo man šķiet, ka mēs visu laiku dzīvojam stresā. Jā, bet ar domu, ka tu normalizē to, kas this is the new normal. Šī ir jaunā, latiņa, pie kuras dzīvots, un ir tāds, jā, ir slikti, padzīvosim vēl kādu dienu. Tad jau es tā nedomāju, bet es to novēroju. Nē, tā ir pierod jau. Un tad tu tā kā šķiet, bet tas jau normāli, vai tad mēs ceļam vēl projām paniku, un tad liekas, pagaidi, ir jāceļ paniku. To visu laiku. Kā tu saki, ik pēc katra protesta jāizlas vēlreiz, cik ļoti lielā tumšā vietā. Jā, bet kāda vispār ir Latvijā tā protestu kultūra? Kā tu vērtē Latviju? Kā ir? Es kaut kad nesen citā podkāstā tieši pirms lielā protesta sūdzējos, ka kaut ko likās latvieši kaut kā nenāk. Man liekas nežēlīgi dīvaini šī. Man liekas, ka latvieši ir diezgan kūtras protestēšana, to mēs redzējām arī visos šajos. Man, pieņemsim, mamma kādas 50 reizes prasīja, kāpēc tu šito dari. Kāpēc tu šito dari? Un tad man katru vakaru nācās viņai zvanīt un kādu pusstundu stāstīt, mammu, mēs negribam, lai ir tā, kā tev bija. Viņa nav pieradusi pie tā, ka tu viņa nav. Viņai ar manu mammu man iet ar visgrūtāk. Jā, piedod, mēs negribējām. Tikai tad, ja tu esi mierā stāstīt par savu kārtībā, jo man tas liekas tā kā ļoti svarīgi, jo viņa bija tas cilvēks, kura taisīs viesmaizi cilvēkiem, kas devās uz barikādēm un sūtīja tējus, un man tas likās, tu taču tik ļoti labi saproti, kā tas ir cīnīties par savu brīvību, par savām tiesībām. Un tad viņai bija tāds, laikam tā arī ir. Bet tas bija pēc ļoti ilgām un garām sarunām, kad es viņai iestāstīju, kāpēc protestēt ir svarīgi. Tas ir vienīgais veids, kā mēs kā sabiedrība varam vispār kaut ko ietekmēt. Bet tu teiksi, ka mēs tādi kautrīgi un tādi kūtri nedaudz. Tāpēc, ka kauns iet kaut ko tā kā teikt skaļi. Man liekas, ka tas ir viens liels faktors, bet man liekas, ka latviešiem ir tā, ir jau labi, kur tu vēl labāk. Tā kā skatoties uz to, kā mums vēsturiski ir bijis dzīvot. Varbūt. Man liekas, šķiet, ka latvieši visu laiku tieši pilnīgi absolūti jebkura grupa visu laiku neapmierinās. Man liekas, ka varbūt tur ir arī tāds moments, ka labāk kaku nebakstīt, lai viņa nesmird. Jā. Varbūt arī tas. Kā tu viņu novāks no istabas? Tu vari viņu sadzīvot. Tu vari viņu sadzīvot, apliec apkārt ar avīzītēm vai kaut ko tādu.
Jo, Mēs runājam no pieredzes. Bet es par to latviešiem un latviešu procesu kultūru, tas ir tā kā jautājums, kas visu laiku ir manā galvā. Jo, kā jau es minēju, Latvija ir uzbūvēta uz protestiem. Man liekas, ka Dievs, nu kā jūs varat nesaprast? bet mēs taču esam iegājuši pasaules protestu vēsturē ar Baltijas ceļu. Tas, man liekas, ja nekas nav mainījies, tad tas ir bijis lielākais, reģistrētais, miermīlīgais protests pasaulē. Visā vēsturē. Bet Man tur tā arī tas, šķiet. ka neviens, kur tu bija vienkārši jāsdodas rokās. Ne, labi, nebija vienkārši. Es ar vairāk par to runāju, ka nebija tā kliekšanas faktori varbūt. tāpēc Nebija bija vieglāk. kliekšanas faktori, jā, bet ja Jā. tā padomā, cik bija, man liekas, 2 miljoni cilvēku. Jā. Nē, tas ir kaut kas absolūti leģendārs. Tādā ziņā man ir tāds lepnums, bet tajos brīžos ir tā, kā, kad bija visi protesti, kad tur pirmajā, kad ir bišķiņš sanāk, otrajā bišķiņš sanāk, tad ir tā. Un visi vien un Kur tie visi paši tā. cilvēki, ko Jā, vienmēr tieši patīk teikt kaut kādos iksos, tredos un vēl nes kaut kur. Bet tie taču ir vieni un tie Jā. paši cilvēki, kas steigā uz Tad tiem nāc. protestiem. Tad varbūt tie ir cilvēki, kuriem rūp. Jā, tas ir Vai ne? ļoti, ļoti labs arguments. Un arī par šo esmu dzirdējis tieši ļoti daudz par kvīriem. Un, ja mēs skatāmies, Latvijā kvīri ir visuzticamākā kopiena, kas uztur protestus. Tā arī vienkārši ir. Un šiem cilvēkiem vislabāk saprot, kā tas ir, ka tavas brīvības un tiek konstanti apspiestas. Un arī man to nācās arī māsām stāstīt, nu, kāpēc tur visu laiku ir tie geji. Kāpēc viņi visu laiku ir protestos? Kāpēc protestos ir karogi? Kāpēc? Nu, Bet man liekas, atgriežoties pie tā iepriekšējā par to kūtro kultūru, man vienkārši tas, ko es esmu novērojis, ir, ka mums latviešiem vajag, lai, es ceru, ka šo var, ja kas aizpīkstināsim, vajag tā, lai dirsa deg. Mums vajag, lai ir ļoti, ļoti, ļoti slikti, lai ir rīktīgi uzšauj pa pakausi, pa seju, un viss pārējais, lai visiem ir tāds, nu tagad točni ir slikti. Tagad mums visiem ir jāiet, jā. Par ko man liekas, mēs bišķiņ vēlāk parunāsim arī par pēdējā laika notikumiem. Bet tu pieminēji kvīrus. Kā protests ir saistīts ar kvīriem? mums ir vēsturiskas saistes ar mozaīku. Es atceros, ka mūsu mājaslapā viena no pirmajām sadarbības organizācijām kaut kādos 16. un 17. gadā bija rakstīta mozaīka. Tas ir tas, kad es vēl nebiju protestā. Tāds, nu labi, ļoti jauki. Mēs arī ļoti daudz runājām par šīm tēmām. Mēs arī ļoti aktīvi runājām par šo homofobiskiem likumprojektiem, kas tika ieviesti. Mēs ļoti aktīvi sakojam, kas notiek cilvēktiesību komisijā, jo tā ir mums vistuvākā komisija no šāda jautājuma skatu punkta. Un, jā, aktīvi esam apmeklējuši arī vienmēr praidus. Vienmēr, protestā arī ir ļoti daudz kvīru, un tas liekas tikai loģiski. Tagad jums arī, man liekas, Instagrama logoci ir 2 karodziņi. Transkarogs ir transkarogs un progresa karogs. Jā. Tas, man liekas, arī sajiet kopā ar to, kas ir rakstīts protesta mājaslapā, ar to, ka viskaļāk mums ir jārunā par vismazāk aizsargātajām grupām. Jo, ja tu sāc aizsargāt vismazāk aizsargātās grupas, tu automātiski pasargā visus pārējos. Tieši tā. Jā, vai tu vari varbūt tā kā vairāk izpausties šajā tēmā? Jā. Jā, kā tas ir tieši tā protestēšana saistīta tieši ar man liekas, ka es kopumā šo skatos no tādas ļoti intersekcionālas perspektīvas, jo šīs, ja mēs skatāmies uz kvīrtiesībām, uz sieviešu tiesībām, tas ļoti bieži vien pārklājas. Šie struggles pārklājas, un tā ir tā kā dubults sloks uz šīs vienas personas. Un ja mēs šo skatāmies vēl plašākā skatu punktā, tīri no intersekcionalitātes puses, ja mēs skatāmies tīri to, kas notiek Amerikā, tieši people of color, pieņemsim, ja tās ir sievietes, ja tās ir transsievietes, tad tas sloks ir trakākais. Un man liekas, ka kvīri to vislabāk saprot. Viņi saprot, ka šīs problēmas nav viņas izolētas, nav katrs savā istabiņā salikta, bet ka šīs problēmas jāskatās uz vienu lielu kopumu. Un ja tu, kā jau minēja, kad ja tu palīdzi tai vismazāk aizsargātajai grupai, tad tu īstenībā palīdzi jau visiem. Un, jā, tāpēc man liekas, ka arī man liekas, ka kvīrs, kā jau es minēju, es varēju atkārtošos, man liekas, ka kvīri ir tie cilvēki, kas vislabāk saprot, kā tas ir protestēt, kā tas ir visu laiku uztraukties par to, ka nebūsi pieņemts savā valstī. Un man liekas, tas ir ļoti, ļoti skaisti, kad šī ir tā kopiena, kas vienmēr atnāks uz protestiem, skatoties uz tādām vispārīgiem cilvēktiesību jautājumiem. Jā. Tas ir arī tas, ko tu teici māsai, kad viņa to zvanīja un teica, kāpēc tur ļoti labi. Es laikam kaut ko palaidu garām.
Viņa teica, ka viņa māsa zvanīja un prasīja, kāpēc tur nāk visu laiku geji. Tāpēc. Bet, jā, nu, salīdzinoši nesen bija arī liels protests. Tātad pret izstāšanos no konvencijas pret vardarbību, pret sievietēm. Jā, un, nu, pret vardarbību. Es vienkārši apstāšu par vardarbību, jo tur vēl tālāk tas nosaukums var sapiņķerēties. Un tu biji arī daļa no organizatoriem, teiksim, ļoti tāda ārkārtīgi aktīva. Viens no dzinējspēkiem. Viens no dzinējspēkiem, jā. Kāds bija tas process, varbūt tu vari nedaudz pastāstīt? Tiem, kas nezina. Es varu pastāstīt, man šis īstenībā bija tāds dusmu mirklīs, to nosaukt. Esmu tāda tipiski jaunieta, 23 gadi, esmu barista, strādāju tādu, es izskatos, kas varētu būt barista, vai ne? Jā. Es strādāju par baristu, un man bija pusdienu pārtraukums, un notika šī Saeimas sēde par to, vai šis likumprojekts par izstāšanos no šīs konvencijas pret vardarbību tiks nodots tālāk komisijām. Es tā kā esmu darbā, man ir viena austiņa, ar otru roku taisu flat white, un tad es klausos, un es dzirdu, ak, Dievs, ir slikti. Ir slikti, tiks virzīt tālāk uz komisijām, un tad es... Austiņā tev skan ziņas. Jā, man austiņā skan. Es domāju, kāpēc tev austiņā stāsti darbā kaut kādas tādas lietas? Nē, man tikai... Pasīši tā palēdšies klausās darbā, manā laikā tā nedrīkst. Es klausījos Saeimas sēdi darbā. Ļoti labi. Es klausījos Saeimas sēdi darbā, un tad es tā sapratu, ieju savā draugu grupčitā, un man tā kā tie tādi, es teiktu, kā viņi sevi sauc par vecūkšņiem, vecie protesta aktīvisti, kas tur ir. Un es uzrakstu, vai jums ir visu iespējamo organizāciju kontakti, ko jūs varat iedomāties. Un tad es uzrakstīju tādā ļoti stresainā mirklī pilnīgi visiem cilvēkiem Latvijā, kas ir aktīvisti un kas ir kādreiz runājuši publiski par kaut kādu saistītu tēmu, varbūt ne tieši par sieviešu tiesībām. Un tad, es uzrakstīju darbā, un kaut kādām 2 stundām tika izveidots tas lielais core organizatori. Un, tas bija tāds, es aizbraucu mājās, un es tā kā knapi varēju paelpot, man bija tā kā ļoti milzīgs stress, un tas tā kā viss notika tik ļoti ātri, un mums bija, un tā kā visi šie cilvēki, kas tika pievienot šai komandai, automātiski jau prasīja kaut kādu timelēnu, un man tāds, ak, Dievs, šis ir tā kā šausmīgi daudz uzskrita vienā mirklī ļoti ātri uz pleciem, un tad es sapratu tāds, ok, labi, es tā kā rakstu tajā sākumā savā tajā draugu čatā, ok, preses relīzi, datums, un tā kā lieku tā kā pa punktiem tās lietas, kas ir jāizdara. Un, bet tad es kopumā es biju, tā kā tas bija viss stresainākais periods manā dzīvē, man liekas, ka tā es gribu iespraukt vienu jautājumu. Vai tas tev, tad, kad tu klausījies to Saeimas sēdi, vai tev bija tāds, es ceru, ka kāds uztaisīs protestu, jo es klausos, jo man šķiet, man ir rodas tāda sajūta, ka tas bija tik ļoti absolūti pašsaprotami, ka tu momentā raksti visiem, tā kā, ok, tu pat nedomā, cik tas man laika prasīs. Jā, bet tev bija tāds vienkārši maucam. Man bija tā, ka mums jau bija tā doma, ka potenciāli vajadzēs jau tev protestu, ja vispār tas jautājums tika uzlikts uz galda kā iespējamība. Un mēs bijām diezgan pārliecināti, ka viņš tiks virzīts tālāk, jo, ja mēs skatījāmies šos iepriekšējos balsojumus, kas bija Saeimā, par šiem ļoti homofobiskiem likumiem, ko tika virzīti un atbalstīti ar zaļajiem zemniekiem. Mēs skatījāmies, tā kā nav iespējamība, ka arī šis netiks padots tālāk. Tas bija vairāk tāds, ok, ready, set, go mirklis. Un, diemžēl bija tāds, labi, nav jau izvēles, kādam jau tas ir jādara. Un kāda bija reakcija no organizācijām? Ļoti, ļoti, ļoti atbalstoši. Tā kā man tā liekas, ka neviena organizācija, kurai es uzrakstīju, man nepateica nē, kas man tā kā iedeva tādu, es tā kā biju tik patīkami overwhelmed. Tā kā ļoti, ļoti, tā kā tas bija tāds patīkams izjūta. Tā kā patīkams sajūtas, bet tā kā par kādu cenu, diemžēl. Un man likās, ka šis ir tā kā nežēlīgi iespējīgi savākt tik ļoti daudz šīs pilsoniskās sabiedrības organizācijas uz šādu vienotu ideju. Man likās tā kā, wow, tā kā tas pēdējais notika. Un protests sadarbojās ar tādām organizācijām, ar kurām mēs neesam sadarbojušies kopš mūsu pirmsākumiem,
protests tika dibināts, un tas vispār likās tā nereāli, ka tādas lietas vispār var atkal notikt. Tad mēs sapratām, ir pilnīgi slikti, ja šādas lietas notiek atkal. Jā. Cik labi, ka tomēr tās austiņas drīkst klausīties. Kā viņas mēdz būt tik maziņas, ka neviens jau vairs nepamanīs. Jā. Nu, un labi, tad tika saprast, ka tas jādara un tā, un kāds bija tas pats organizēšanas protests, tā kā process. Jā, un cik kopumā, jo es jau esmu pilnīgi pazudusi tajā, cik bija protesti? 1, 2, 3 vai 4? Jo tur pa vidu vēl bija protests par izmaiņām, par abortiem. Bet tieši par konvenciju bija 4, vai ne? 4 vai 3? Konvencija bija 3, un tad 1 bija par abortiem, jā. Man liekas, kopā viss bija 5. Pirmajā protestā bija runas, otrajā... bija 4. Bija 4, jā. Pirmajā protestā bija runas, otrajā protestā bija galds, trešajā protestā bija... Tas bija tas, kur bija tie 5000 cilvēki. Jā. Un tad 4. protests bija tas pats lielākais. Jā, tā tad bija 4. Jā, un 5. tad bija arī par abortiem. Jā. Es man liekas, vienu kaut kur pazaudēju. Bet bija 5 protesti. Jā, bija 5. Okay. Tāpēc, ka visu laiku jāsteigā, tu jau vajag tur neskaidri. Es tieši nesen taisīju timeline, jo prezentācijas nosaukums bija Latvija lately. Un tur tad ir tikai rudens noklāts par visiem tiem likumiem. Man ir jāpaskatās. Bet 5 protesti. Un kāds, jo es biju, man liekas, lielākajā daļā. Kāds bija tas cilvēku skaita izmaiņas? Ja, man liekas, viņas vienā brīdī vienkārši tur plīsa kaut kāda... Tā kā apmeklētības ziņā. Jā, jo man arī kaut kāda paziņas, kas teica, jā, es biju pirmajā protestā, man tāds, ja es to neredzēju, viņa tā, jā, tur jau bija daudz cilvēku, un sabu, ka viņi runā par 5000, par 3. protestu. Ka viņam, ka visiem tas bija likās, šķiet, ka bija pirmais. Bet viņi pat nepamanīja, ka tur tajā pirmajā un otrajā bija tad maza saujiņa savā ziņā. Mums jau tā kā likās, ka atnāca daudz vairāk, kā mēs domājam, šo pirmo protestu, jo, to nelaimīgo konvenciju atkal izvelk ārā, un tas ir vienmēr bijis, ja mēs skatāmies uz iepriekšējiem protestiem par iestāšanos, ratificēšanu šīs konvencijas šeit antiprotestiem, tas ir vienmēr bijis tāds, traki polarizējošs jautājums, un mums bija tāds, gan jau pavilksies cilvēki atnāks, un tā kā, un kas man likās tāds breaking point šajā visu protestu apmeklētībā bija tas, ka pēkšņi vienu mirkli pilnīgi visa tava informatīvā telpa neviens par neko citu nerunāja kā to. Tā kā pilnīgi visur. Mani visa Instagram storija bija tikai ar konvencijas, tikai konvencija jūta, bet tikai konvencija ziņas, tikai konvencija. Un tad, cilvēki man tā liekas, ka vienu mirkli par pilnīgi neko citu, kā to konvenciju nedomāju. Jā, dažreiz bija pat tā, ka, ja es izēju cauri cilvēku storijiem, ja tur nav ielikts plakāts vai kaut kas par ne, tad man tā kā neracionāls dusmas uz to cilvēku neliks. Likās, ko tu savā dzīvē nodarbojies? Kas tev tā kā ir parasta dzīve? Nē, nav. Kā tu atļaujies? Jā. Jā. Kas varbūt tavuprāt bija tas, vai jūsuprāt patiesībā tas breaking points, jo pirmajos protestos bija pamest cilvēku, un vienā brīdī vienkārši tas uzsprāga un aizgāja visi, nezinu, My Voice, My Choice to pamanīja, ārzemju kaut kādi ziņu portāli un aģentūras un tā tālāk. Bija kaut kāds viens brīdis, kur tas vadzis lūza, un kur tas palika par tādu galveno tematu. Vai jums abām divām ir nojausma? Kas tas varētu būt, ja mēs tā paskatāmies? Man personīgi liekas, ka tas bija tas mirklis, kad notika šīs arī runas par abortiem, par šo te abortu ierobežošanu, jo tas tā kā vairākas sievietes, kas tā kā, īsti ikdienā nedomā par šādām lietām, ir tādas tā kā ģimenes cilvēks, skatos arī to no savas ģimenes aspektu, jo, sieviete, ir bērni, ir vīrs, un viņi ir pārāk daudz citas lietas, par ko ikdienā ir jādomā, un tad pēkšņi tāds, Dievs, tā kā manu ķermeni tūlīt aiztiks. Tā kā, un bez manis tur ziņas, un es tā kā runāju ar ļoti daudziem cilvēkiem arī tā kā sociālos tīklos, un viņiem, tā kā, tas bija tas, kad, ja tā kā atņem šito, tad, visticamāk, atņems arī pārējo visu. Jā. Un man liekas, ka tas lielai daļai, vismaz, cik es apzinos, lielai daļai bija tieši arī šis abortu jautājums, kas tā kā lika tāds, šis tas mirklis, ka man liekam arī ir jādomā par lietām.
Jā, un man arī šķiet, ka tā visatļautība tā kā no šo konkrēto politiķu puses, man liekas, tas ļoti, ļoti nokaitināja cilvēkus, jo tad bija tas viens lēmums, vēl viens, un jo, manuprāt, tomēr liela daļa cilvēku dzīvo tādā ilūzijā, nu nekas jau tur nebūs, diez vai tur kaut ko bišķiņu, tur viņi pastrīdēsies. Lielākā daļa cilvēku arī, manuprāt, īpaši nesako līdzi, vai tur var savākt tik un tik balsu, vai nevar. Un tā, kad es sapratu, man šķiet, ka, nē, laikam tu viss turpinās, manuprāt, bija tāds, sorry, ko jūs tagad nodarbojaties. Man šķiet, ka tas izveda cilvēks no pacietības. Man liekas, tā ir tāda sajūta, ka, jā, jūs tur esat, un jūs tad it kā mums kalpojat, vai kaut kā lai to, un tad sāk burtiski šķiet atņemt cilvēku tiesības. Man šķiet, ka cilvēkiem bija traki. Tad, jā, satrakojās visi. Jā, un man liekas, kas vēl nostrādāja, bija tā kā liela redzamība no ārzemju mēdījiem. Un tā kā visiem bija tās, ir laikam tiešām slikti, ja pilnīgi, ja nav tā kā, kad visi Latvija runāja, tad runāja visi Baltijas valsts, tā kā Eiropā ļoti daudz valsts par šo runāja. Tieši tā, un bija tāda bija kauns. Jā, kauns. Bija kauns. Un gribējās, lai pēdējās ziņas nav tās no viņiem, bet pēdējās ziņas ir no cilvēkiem, kas nav apmierināti ar to. Tu pateici kauns, un tad es atcerējos vienu no saukļiem, kas bija tas kis kauns. Tas man liekas ļoti. Mēs tā runājam, kas būtu mums 2 gadiem noticis. Bet tāda sajūta kaut kur ir. Psiholoģiski, man liekas, ir tāda sajūta, jo mēs visi bijām tur tajā protestā. Un vēl atgriežoties pie tiem skaitļiem un vispārējā, vai bija tāda sajūta, ka uz to pirmspēdējo protestu, ka būs tas lūzuma punkts, kad izgāja 5000 cilvēku. Jo pirms tam bija ap 100, es tā pieļauju, vai bišķiņ vairāk par 100, un tad pēkšņi no zem 500 ir 5000. Tas vispār likās nežēlīgi seriāli. Mēs arī šajā komandā, mēs nevarējām apzināties saprast. Protesta pieteikumā mēs bijām pieteikuši kaut kādiem 400 cilvēkiem uz to protestu. Mēs zinājām, ka noteikti būs vairāk, bet mēs nezinājām, cik vairāk, cik cilvēki atnāks. Mēs nesapratām, cik īstenībā ir dusmīga šī sabiedrība. Jo tās ziņas, ko mēs dzirdam sociālos tīklos, nevienmēr atspoguļo to, ko cilvēki īstenībā dara savā ikdienā un realitātē. Vēl ir tā burbuļu sajūta vienmēr. Un tad nekad tu nesaproti, ka mēs esam, vai ir ārpus burbuļu vai nav vēl ārpus burbuļu, jā. Un tad jau pēc tā 5000 protestos, tiem 10 000 gan jau bija tāds, cerams, ka vismaz 15 000 būs, ja? Vai tomēr bija tāds piezemētas tas bija arī tāds, šajā komandā mēs ļoti daudz arī sakojam līdzi, kādi ir šie valdības un saimas un prezidenta lēmumi, un mums bija tas tāds... Atceros iepriekšējā protesta dienā, kad notika šis prezidenta paziņojums par to, ka šis jautājums tiek nodots nākamajai saimai. Man iekšēji likās, šis visticamāk ietekmēs to cilvēku skaitu, kas atnāks. Tas arī bija ļoti daudziem cilvēkiem, kas man apkārtēja, vai tagad ir jāga vispār nākt uz to protestu un tā joprojām. Un man likās personīgi, ka tomēr atnāks cilvēki, jo es zinu, ka visi gribēja tās dusmas kaut kur izlikt ārā, un es redzēju, cik cilvēki bija dusmīgi iepriekšējos protestos. Kad devos mājās, pat dzīvoju Sarkandaugavā, man diezgan tāls ceļš jādodas, un es vienkārši dzirdēju, ka cilvēki visu ceļu tā saka, Dievs, vai tu redzēji, cik daudz cilvēku bija protestā, un man likās, ka ka cilvēki bija tik ļoti dusmīgi uz mūsu deputātiem, uz mūsu valdību, ka, man jau bija tā cerība, ka būs šie cilvēki, bet man bija, tiešām bija grūti saprast, kāds būs tas apjoms. Bet es domāju, ka ir vienmēr teica no 10 līdz 15, ka tas arī bija tas skaits, bet es domāju, ka ir arī labi, ka apmēram pie tiem apstākļiem, ka prezidents iepriekšējā dienā teica, labi, tur rekuris atmet atpakaļ, bet pie tiem, kas noteikti, bet pie šādiem apstākļiem tāpat 10 000 atnāk. Tā kā iespējams daudzums ar cilvēkiem. Jā, jo es domāju, ja nebūtu, tad būtu, tas ir tā skaisti, man liekas, reku 10 000 atnāca pat pie šādiem. Ka it kā viss ir kārtībā atkal. Protams, nav kārtībā, mums bet gadiņu. Jā. Cerams, ka vismaz tik ilgi. Priekšā droši vien ir interesanti laiki, interesants gads, bet vēl pakavēsimies. Es gribētu piedāvāt pakavēties pie tā protesta, jo pirmkārt arī šis izauga daudz plašāk nekā Rīga, jo tu pirms tam minēji par to, ka ar to aktīvismu ir kā ir varbūt reģionos, lai gan, ko mēs zinām, es nezinu, kā arī Jēkabpilī, Līvānos bija pāris protesti kādreiz. Es
Jā, tur ir tas bijis. Kādu lepnums. Jā. Nu, lūk, bet kad tas pilnīgi, kad tas aizgāja nevis uz vienu pilsētu, nevis uz divām, bet tas reāli stiepās no Rīgas līdz pat Ņujorkai. Vai tu zini, cik pilsētas iesaistījās? Nu, es tā kā vienu mirkli. Mums bija tāda Pītera mākslinieks, Alis Miļuhina, kura taisīja visus šos skaistos vizuāļus, un viņa tā kā kāds uzsaika uzrakstu, un tad mēs liekam tur iekšā jaunu vizuālu, un vienu mirkli es tā kā pilnībā pazudu. Jo es zinu, Latvijā bija Cēsis, bija Liepāja, bija Daugavpils, bija Rīga. Tie bija Latvijas protesti, Igaunijā bija 2 pilsētās, Tartu Tallina, tad bija vēl Lietuvā Viļņa. Tad skatoties, tās jau ir 6. Berlīne, Hāga, Stokholma, Brisele, Vīne. Bet tiešām tāds sajūta, tas bija pirms gada. Man liekas, ka es... Amerikā nebija 2 vai pat 3? Bija Ņujorka un bija Bija 2 Amerikā. Bija 2 Amerikā. Vašingtonā nebija arī? Nē, iespējams. Minneapolisā bija. Un Kanādā bija arī vienā vietā. Man liekas, kaut kāda 17, 18 protestu kopumā notika. Un tad pienāk tā protesta diena. Man liekas, visiem bija tāda interesanta sajūta, bet tev kā cilvēkam, es jau, man liekas, kaut kādu laiku domāju, ka man gribās to pateikt skaļi, bet es pēc tam pajautāšu noteikti par to, ka tu sanāc, ka tu esi nevis sanācis tā, bet tu izvēlējies un ar tavu darbību runājot par pilsonisko līdzdalību un ko var mainīt viens cilvēks, tu paņēmi tādu maziņu sniega bumbiņu un viņa tā hlopšu palaidi un tas ir pārvērties par šo. Jā. Un tad mēs nonākam līdz tai protesta dienai. Kā bija? Kā tā bija? Man bija darbs tajā dienā, es atceros. Jā, un es biju... tev bija jāstrādā. Jā, tas tā kā visās šīs lietas, ko esmu darījis, es esmu darbā uzrakstījis kādas 3 preses relīzes, stāvot, taisot kafijas. Tā kā par visiem šiem protestiem, visi vizuāļi, visi teksti, tāpat darba laikā, jo cilvēkiem jāstrādā, naudiņu jāpelna, maizīti jāēd. Jā, es atceros, es biju darbā, es biju paņēmis savu sarkano tērpu līdzi uz darbu, paņēmis speciāli ilgāku pārtraukumu, uzkrāsoju sarkanas lūpas, un tad jau laicīgi sagatavojos, tad gāju vienkārši sēdēt ar draugiem, mēs vienkārši šēdējām, turējām rociņas un teicām, manifestējām, viss būs labi, tu nesāks histēriski raudāt, un tev nebūs panikas laikme. Jo tas tā kā kopumā bija, man nebija prātā vispār domas, kā tas var izskatīties. Es vienkārši centos sevi noturēt tādā mierīgā stāvoklī, lai es tā kā aizēju, jo bija jāsauc šie saukļi, tad visu dienu vienkārši mācījos tos 8 saukļus, kurus tāpat beigās skatījos lapiņā. Liekas, ka 8 saukļi, ko tu tur neatcerēties, bet vienkārši, kad tu skāpi skatuves un tu redzēji tos, tā kā, es esmu tās skatos un es nesaprotu, kur tas pūlis beidzas, tas bija man vienkārši, ak, Dievs, man bija tāds sajūta, ka man sirds apstāsies. No aizkustinājuma vai? Jā, tas drīzāk no tāda aizkustinājuma, kad, populārākais komentārs, ko es lasīju sociālos tīklos, ja latvieši saņemas, tad latvieši var. Man arī tas tāds, jā, latvieši tiešām laikam var. Tas kaut kā visas manas tās ekspektācijas kaut kādā mirklī, tā kā labā nozīmē pilnīgi sagrāva, salauza. Jā, tas bija tiešām, tā kā mans terapeits par šo ļoti daudz dzirdēju. Jā, tu savu, tiem, kas varbūt neredzēja vai nedzirdējās, Indija bija tā, kas sauc saukļus un tā. Bet kaut kādā brīdī, man liekas, arī nebija tā, ka tas stress bišķiņ pārgāja. Vienu mirkli man stress tā kā pilnīgi pārgāja, un man tas aizgāja uz tādu riktīgu adrenalīnu, kas man kopumā katru protestā ir. Man uznāk šis milzīgais adrenalīns un tā deksme un vēlme. Tas vienu mirkli tā kā vienkārši aizgāja pāri. Emocijas bija vienkārši, es nesapratu. Es nekad dzīvē. Es joprojām nevaru aprakstīt to emociju, ko es jūtu tajā mirklī, kad es biju tur uz skatuves. Tiešām nekad dzīvē neko tādu neesmu sajūtusi. Bet cik forši. Kāda sajūta bija pēc tam? Laba? Es tā kā, man tāks... Tu dabūji pagulēt un atpūsties. Es aizbraucu mājās un tad es sazvanījos ar mammu kārtīgi. Es izrunāju visas lietas. Jā, aizbraucu mājās, izrunājos kārtīgi ar mammu, sazvanījos, un tad es kaut kādas 2 stundas vienkārši skatījos visus tos videoklipus, kas ir salikti. Es vienkārši gribēju saprast, kas ir tas,
cik daudz īstenībā bija, jo es tā kā redzēju, un es nesapratu, un tad es skatījos tās drona bildes, un tad es vienkārši, man bija tāds mirklis, ka tu vienkārši kaut kādu pusstundu blendu sienā, vienkārši skatījos sienā, jo man vajadzēja vienkārši apjēgt visu, kas ir noticis pēdējo dažu stundu laikā. Bija ļoti ilgs laiks, lai es vispār tā kā attietos no visa šī, kas notika. Laikam tā bija ekstāze, ne gluži ekstāze. Es tiešām nevaru aprakstīt tās emocijas, kas man bija arī nākamajā dienā. Man nākamajā dienā arī, diemžēl, bija darbs. Tad es gāju uz darbu, un tad es vienkārši kaut kā autopilotā darīšu tās savas darba lietas, aizgāju mājās, un tas bija tas mirklis, man tāds, ak, Dievs. Es skatos apmēram to provizorisko cilvēku skaitu beidzot. Un man bija tāds, vai šis ir kā jutās cilvēki 90. Man tāds, jā, laikam. Jā. Man ir tādas divas ielpas. Tev kaut kas prātā, jo man ir kaut kas prātā. Man arī ir, bet tu pirmā. Labi. Tad es bet tas tā kā jau ejot uz to tā kā noslēguma galu mūsu sarunai kaut kādā ziņā, bet tas ir tikai sākums noslēguma. Man ir jautājums par to, kas tad ir tās mācības stundas vai kaut kādas know-hows, ko pie tāda unikāla protesta, man gribētos teikt, kas tev kā profesionālai protestētāji ir tāds, nākamreiz es zināšu, kā lietas darīt. Es nesaku, ka kaut kas tur nebija tā, bet vienkārši kaut kādas tādas mācības stundas. Bet tas bet iespējams gan pozitīvās, gan arī negatīvās, jo ko tu teiktu, ja kāds cilvēks tur atnāk pie tevis, Cindy, klausies, kā savākt 10,000. Tev būtu tā, klausies. Cilvēku. Jā, 10,000 cilvēku. Ne, naudiņu. Jā, un varbūt arī, un tu vari teikt, dari šo, bet tu gribi vēl vairāk, tad dari šitā, jo šitā mēs neizdarījām. Vai kaut kā tā. Jā. Man liekas, ka šeit viss bija ļoti atkarīgs no pašas sabiedrības, mazāk tīri organizatoru rokās, jo kāda jēga organizēt procesu, ja uz nevienas viņu neatnāk. Tāpēc man kopumā ir tas, manuprāt, ar katru protestu tā specifika ir daudz savādāka, jo kaut kāds protestus, kas ir vairāk saistīti ar ārpolitiku, tur tas princips, kā jūs organizējat, ir pilnīgi savādāks nekā šādi tipi protestiem. Un man tas liekas... Kā tu saki? Tas princips, kā tu runā par šiem protestiem, kā tu organizē, un arī runājot ar šiem kārtības sargiem, tas ir daudz savādāks princips, skatoties arī Latvijā, kā tas ir. Un es drīzāk teiktu, vairāk protestus organizē, vairāk iemācīsies. Un arī tās lietas ir vienkārši, bet no tādām konkrētākām lietām ir īsi saukļi, daudz atkārtot šos saukļus, visticamāk arī iepriekšējā dienā ielikt šos saukļus, lai cilvēki jau apmēram saprot, par ko viss šis te būs. Noteikti izveidot scenāriju vienmēr protestiem vajag. Mēs pirmajiem neveidojām tādus scenārijus, bet man liekas, ka bija ļoti vērtīgi, kad bija šis scenārijs arī protestiem. Limitēt runu laikus, jo bija šajā protestā, man liekas, tāda viena problēma, ka daži runātāji tā kā daudz pārvilka pāri šīm noteiktiem laikiem, jo katram runātājam bija iedots 5 minūtes. Tieši no šiem runātājiem tā, striktāk nolikt šos laikus, jo tomēr, šis ir beigu galā protests, un cilvēki nāk kliegt. Cilvēki nāk dusmīgi, viņi nāk izrādīt savas dusmas. Jā, manuprāt, ļoti skaisti ir šīs runas, bet vajag tā limitēt viņas, ļoti strikti limitēt, lai nepāriet pāri. Tās ir tādas no konkrētākām lietām, ko es iedotu. Jā, bet savā ziņā, un es tev piekrītu, un tā ir, jā, ka cilvēki arī nāk savas dusmas, bet tā latviešu tur tā protestu kultūra nav tāda, ka mums vienojamies dziesmā, tādā nelielā pompozā, skaistumā, un tā, ka tā nav tā, tomēr tā latviešu sajūta. Un laikam šis arī nāks no tāda burbuļa iespējams skatu punkta, bet, visi tie protestā jaunieši. Tas vienkārši ir tas, ko man ir teikuši kādi cilvēki. Un tā, ka tur rekur tā un tā, un tu apjūts tajā, man liekas, arī kaut kādā ziņā tajos virzienos un ceļos kaut kādā var apjūgt. Vismaz skatoties no tāda mana Gen Z skatu punkta. Jā, obligāti. Jā, obligāti. Vismaz visas tie protesti, kur esmu bijusi. Es kā 70-gadīga sieviete. Jā, arī, kad es dzīvoju Briselē, kad es biju Eiropas parlamentā praksē, es gāju ļoti daudziem protestiem.
Un tur es redzēju, ka vienkārši viss ir nežēlīgi dusmīgi par lietām. Viņi ir dusmīgi, viņi nāk kliegt. Un tas vismaz ir no manas skatu punkta arī. Tie jaunieši, ar kuriem es runāju, teica, ka Dievs, mēs varējām vairāk kliegt, mēs varējām, nezinu, man cilvēki teica, kāpēc nebija Rīgas grauciņi. Un tā kā man daži cilvēki pat tādas lietas teica. Nu, jā. Ļoti interesanti tēma par grautiņiem, jo mēs zinām, ka Rīgā ir bijuši protesti, kas ir pārvērtušies par grautiņiem. Bet tas, tas bija, kur bija 13. janvārs. Jā, tur arī bija 10,000 kaut kur. Jā. Aptuveni, jā. Man laikam ir jautājums tev, kā. Man grib, es nezinu, vai tāda lieta ir profesionāls protestētājs, bet man neskapēc gribās tā pieredzējis protestētājs. Tu esi. Nu, tāds hobijs. Jā, es teiktu, ka iet uz protestēm ir mans hobijs. Vai ne? Un kā to dusmu saturēt, lai viņa nepārvēršas tajos grautiņos. Jau. Lai negribas ņemt bruģi rokās. Es laikam tādu maigu dvēselīti esmu šajā jautājumā, jo man gribētos, lai ir tās dusmas, lai ir tā kliekšana, bļaušana un saukļi un viss pārējais, bet man liekas, ko es esmu skatoties uz citiem protestiem, kas man liekas šeit izdevās, jo pēc protesta es redzēju tikai 3 kafijas krūzītes nomestas, un tā kā nebija tādu lielu asiņainu incidentu un tā tālāk. Un man liekas, kur tavuprāt ir tas noslēpums tajā, ka mēs varam būt dusmīgi, mēs varam parādīt savu nostāju un visādi citādi, bet nepāriet kaut kādā absolūtā vardarbībā. Kur atrast vidusceļu, jo man gribās iet vardarbību veikt. Man galīgi, ne? Bruģi. Bet es, protams, savaldos, jo esmu iemācījusies regulēt savas emocijas. Un kur atrast to vidusceļu ar parastāstību? Kas ir tas? Man liekas, ka tas ir jebkurā vidē, arī protestēšanas vidē ir svarīgākais, ka šī drošās kopienas sajūta. Izveidot šo drošās kopienas sajūtu, kad tavas visas emocijas ir normāli, ka tu viņas jūti. Un šī ir tā vieta, un šis ir tas veids, kā mēs tagad šīs emocijas izdalīsim. Un, tāpēc arī protestā bija, tagad vienosimies dziesmā, tagad būs saukļi, un tā kā iedot to, ko tu. Ka tu tā kā nomierini bišķiņu. Tā kā nomierini tādu nedaudz klasvedības, kā teiktu, kā pedagogs nedaudz strādājis, tā kā pielieto šo klasvedības un nosaukt varbūt tā. Kā ar pirmklasnieki. Tā kā. Iedot viņiem šo pateikt visu, kas tūlīt notiks, lai viņiem, tā kā tu atnāc ļoti Latvietim ļoti vajag pateikt, kurā brīdī būs pauze, kad drīkstiet ēst un tā. Jā, un kur ir toalete. Un kur ir toalete. Tā kā, tas ir ļoti svarīgi. Man liekas, svarīgākais ir tas, ka tāpēc teicu, ka vissvarīgākais ir, ka šis scenārijs un ka mēs paši zinām, kas tagad notiks un ka mēs visiem šiem cilvēkiem varam pateikt, kas notiks, lai viņiem nerodas tāds, kas tagad notiek, ko es varu ardīties. Tā kā, kas notiek? Jā, parāk brīvu laiku, ko lai dara. Tas arī rodas. Šīs lietas rodas no tādas mirkļa bezdarbības, ka tu gribi tāds, kas notiks, ja es izdarīšu šito. Un tad visu laiku bija arī šī vide radīta droši, un ka tev nav tādas vēlmes, varbūt tādas iekšēji, varbūt tu gribi Rīgas grautiņus, tā kā personīgi. Protams. Un man arī pašai bija iekšēji. Tas ir tas, ko es teicu. Man nav plāns iet kaut ko izslūdz, tas bija joks. Jā, bet man liekas, ka šī vides radīšana ir pats svarīgākais protestos. Un man liekas, ka es nezinu, vai bija kaut kas medijos vai sociālos tīklos likts par to, ka, ja kādam interesē, kas šo skatās un klausās, tad paralēli organizatori bija daudz. Ir cilvēki, kas uzņemās atbildību uz papīra, ir cilvēki, kas veido visu kaut kādus drošības plānus, un runājot par drošības plāniem, un atgriežoties pie tās vides, kas ir drošā vide, bija ap 100 cilvēkiem brīvprātīgo, kas arī palīdzēja to drošības sajūtu veidot. Un tajā trešajā protestā bija tieši tas, es ļoti manipulēju ar to. Un tu varēji just, ka cilvēkiem ir ļoti liels prieks un kaut kāda ziņā prieks par to, ka kāds tiešām to organizēja un ka viņiem bija kur atnākt un ka kāds var uzņēmies. Jo tagad bija jālūdz cilvēkiem, lai izklīst. Kas bija trešajā. Es viņiem teicu, izklīsies, citādi organizatoriem būs sodiņš un visi, labi, mēs ejam. Jo bija tā kā, mēs negribam, tā kā tik ļoti tā, es tur man pilnīgi vienalga, es malcu tālāk. Bet man liekas, viskrutākā lieta, es cenšos būt jauneklīga un teikt viskrutākā lieta,
Es zinu, man nesanāk. Tu varēji teikt krūtāk bez tā jauneklības. Nu, labi. Es esmu neveikls cilvēks. Un es Nevis bija neatvainošos par to. Bet mēs pieminējām tās kafijas krūzītes, kas bija ļoti maz atstātas par to, ka tu teici, ka lodzīs klīstam. Bet man liekas, visvairāk man sirsniņā iekrita tas, ka mēs sarunājām. Ja saka no skatuves kurš, tad visi apklust. Un tas tik labi strādāja. Jā. Saku tāda gentle parenting ar pūli. Atkal ar klasi. Kā Jā. bija tā seja, ka tu pasaki kšš, un visi apklust. 10 Fantastiski, 000. fantastiski. Es šito mācījos, es taču pirmvilsnieks mācīju. Jā, nu, tā kā reāli bija tāda sajūta, ka ir milzīga klase, un tad tu pasaki viņiem visu, tā kā, nu, ir tie dažādi principi, kā vadīt šo te klasi, un tā kā, manuprāt, fantastisks veids, ko pārnest uz protestiem. Bet tie cilvēki, kas tur bija fantastiski. Nu, gandrīz visi. Gandrīz visi. Jo, nu, Jā, bija tur daži Jā, bija šis arī viens incidents, diemžēl, protestā, jā. Jā, bet, nu, ka visā visumā tā tomēr pamatsajūta bija tāda. Neskatoties to, ka ir tas salīdzinājums ar klasi, ka cilvēki dzird, klausās, redz un saprot un jūt līdzi, un tas, man liekas, bija ārkārtīgi skaisti. Jā, un tas jau incidents jau arī bija tādēļ, ka tur atnāca kāds, kurš Provokators. provocēt. Jo, nu, bieži vien šie incidenti kaut kādos varbūt tādos maz pasākumos notiek savā starpā tur cilvēkiem, bet te jau bija absolūti tāpēc, ka cilvēks bija atnācis provocēt un tāpēc. Tādā ziņā tad būtu bez incidentiem un tā. Bet man īstenībā, tu teici vienā brīdī, ka parasti tā neorganizē, vai tu teici, salīdzinot ar ārzemē vai vēl kaut ko, tu biji kaut kādā, tu teici, pilnīgi citādāk notiek lietas. Nu, tas princips ir nedaudz savādāks, jo, nu, tos protestos, kuros man bija interesanti. Jā. Piemēram, es jau pieminēju, ka protests ļoti dara daudz pro-Palestīnas aktīvismu. Nu, tur šīs lietas ir daudz striktākas, daudz savādākas, jo šis tas jautājums, kur Latvijas sabiedrība ir daudz vairāk polarizēta nekā šis konvencijas jautājums. Un tur ar policiju arī daudz savādāk šī komunikācijas nosaukšu to tā. Un jābūt daudz uzmanīgākiem par lietām, par plakātiem, ko atnes cilvēki, jo kā, ir sodīti aktīvisti Latvijā par kaut kādiem konkrētiem plakātiem, kas ir atnesti šiem te. Tāpēc ar šiem protestiem tas ir daudz uzmanīgāks. Un tā kā arī ar to komunikāciju tas ir daudz uzmanīgāks, jo tie provokātori uz šiem Palestīnas protestiem nāk daudz dusmīgāki nekā viņi nāk uz šiem te protestiem. Tāpēc, jā, viņiem gan jau ir pārliecība, ka viņu būs vairāk nekā protestētāji. Jā. Tāpēc tur tā drosmes atzarās. Jā. Bet man arī gribētos teikt, cik labi, ka mēs vēl pagaidām un cerams, ka ļoti, ļoti ilgi dzīvosim valstī, kur var organizēt protestus, kur var runāt, kur var bļaut un izkliegt savu sāpi kaut kādā ziņā. Kāda ir sajūta, kad būs nākamais? Ak, mans Dievs, šis bija skarbi. Sorry. Jāsako, ko mūsu tautas kalpi darīs lielajā namā, valdības namā, un tad sekosim līdzi. Nu, mums jau ir protestam ir jāsako jau pa visiem flangiem. Mēs tagad sekojam aktīvi, kas notiek ar mežiem, ar kokrūpniekiem. Nu, tas ir pilnīgi, nu, tur jau tā kā ir arī, tur ir visi vides aktīvisti un protesti ir citā burbulītī, un es man tāds sajūtu. Es tur pat šitik ļoti maz ko saprotu, bet tā jau ir. Jā, nu, es tā kā jūtos kā astoņkājs, un tā kā, kad man rokas ir ieliktas tik ļoti daudzās lietās. Un jā, nu mēs tā kā sekojam ļoti daudzām lietām. Mēs arī sekojam, kas notiek ar migrācijas jautājumiem, mēs sekojam, kas notiek ar šiem ārpolitikas jautājumiem, ar vidi, klimatu, cilvēktiesības. Tā kā ļoti daudz lietas, ka mēs sekojam līdzi. Jo... Jums ir filiālis daudz? Nav. Varbūt ir laiks tajā pašās pilsētās, kur bija protesti. Jā, jūs, Jēkabpils, par šito atbildat. Tikai man tāds, ka drīz vajadzēs šādi. Deleģēšana. Varbūt ir vēl kaut kas tāds, ko mēs varbūt neparunājam, bet tu zini, ka tu gribi pateikt vai pieminēt, vai kaut kas, kas bija tā, hei, ceļvārdi vai vēl kaut kas. Kopumā man liekas, ka mana pati lielākā cīņas laikam nepateica to, ka man ir ļoti liela cerība, ka šī protestu kultūra Latvijā tikai augs, jo tas ir vislabākais veids, kā sabiedrība var mainīt lietas. Un tas ir tiešām vissataustāmākais veids, jo mēs paši ļoti labi redzējām, protests strādā. Jā. Un es arī ļoti ceru, ka sabiedrība tagad sapratīs, ka protests strādā un ka ir ok, ka tas ir dusmīgs par lietām un ka nevajag samierināties ar to, kā ir.
Tu tā kā vari aiziet pačīkstēt sociālos tīklos, ierakstīt savu komentāru, bet tavs komentārs neko viņš izdarīs. Viņš pazudīs milzīgajos algoritmu burbuļos un iet ielās, kliegt par šīm lietām, runāt, būt pilsoniski aktīvam un protestēt. Ir tā kā īstākais un tīrākais veids, kā mēs kā pilsoņi, kā Latvijas pilsoņi varam mainīt ne tikai to, kas notiek Latvijā, bet kā arī starptautiskā sabiedrība mūs uztver. Es gan teiktu, ka ne tikai pilsoņi, es tagad pieksos, bet visi Latvijas iedzīvotāji. Visi Latvijas iedzīvotāji, jā. Vai mums ir sajūta, jo es arī gribēju pajautāt, tā noslēgumam, kāpēc vispār vajadzētu protestēt? Vai mēs atbildējām ar šo epizodu uz šo jautājumu? 10,000 atbildēju šo jautājumu. Es domāju, ka mēs esam atbildējuši. Vajag. Es ceru, ka mēs esam ievingrinājuši. Atkal ir tā kā tas muskulis, tā kā atcerās, ka tas tur pastāv. Un tad, ja vajadzēs, tad pieliest. Ja grib, tā var. Jā, ja grib, tā var. Bet paldies tev, Sindī. Ir ārkārtīgi, ir tik forši redzēt, ka ir jauni cilvēki, kas ir 3 reizes gudrāki par daudziem citiem un dara lietas. Un, jā, paldies tev. Pirmkārt, milzīgs paldies tev. Jā. Paldies, Evelīna. Bet es gribētu arī teikt, laikam, paldies visiem tiem, kas atnāca, kas dalījās, kas tur roku uz pulsa. Tu par protestu, es domāju, ka tu runā par šo podcastu. Paldies. Arī. Kas dalījās. Cik pompos. Jo man liekas, katra balss ir svarīga. Un mums ir kaut kā jāmēģina līst ārā no tā. Ko tad es? Es jau neko. Kur šis, man liekas, ir brīnišķīgs stāsts. No pieredzes, no ļoti nesenas pieredzes, pat mēnesis nav pagājis kopš tās dienas. Ka, ja ir sajūta, ka vajag darīt. Tā ir. Paldies tiem, kas klausījās. Paldies tiešām vēlreiz, Sindī, tev. Un, paldies visiem. Un ja kas, šis podcasts ir sagatavots ar Sabiedrības integrācijas fonda finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Tā kā paldies arī tiem. Paldies! Tā! Paldies.